Labdien, man mīļie, esiet sveicināti. Šodien tāds interesants video, un tā būs video sērija. Tātad par to, kā mīlēt sevi. Un šajos video es izskatīšu jomas, jeb sektorus, kas mums traucē mīlēt sevi. Un attiecīgi strādājot ar katru šo momentu, mēs pietuvosimies un būsim arvien tuvāk mīlestībai pret sevi. Un tā, un šodien ies runa par vainas sajūtu. Katrs no mums zina, kā tas ir just vainas sajūtu, ja, un nosodīt sevi, un iespējams ilgi turēt šo sajūtu sevī. Tāpēc šajā video es nedaudz pastāstīšu teoriju, tā būs interesanta teorija, es vienmēr pasniedzu informāciju, bet sarežģīta informācija es pasniedzu ļoti vienkārši, ļoti saprotami. Ja. Lūk, un arī uztaisīsim tādu meditāciju, tehniku, kur jums būs iespēja atbrīvot sevi no vainas sajūtas enerģijas. Ja? Tātad sniegšu arī tādas rekomendācijas, kā arī jūs to varat darīt paši ikdienā, kad jūs jūtat šo sajūtu. Lūk, no vainas sajūtas nav nemaz tik viegli tikt vaļā. Kāpēc? Tāpēc, ka vainas sajūta saknes slēpjas mūsu bērnībā. Vainas sajūta dzimst bērnībā, kad mēs vēl bijām mazi bērni. Ja? Un mēs pat daudz ko neatceramies. Bet patiesībā tur ir vainas sajūtas saknes. Kad mēs bijām mazi, ja? Un jo mūsu vecāki bija cilvēki nosodoši, kritiski, ja? Un vainoja mūs, varbūt pat nu, ne jau apzināti. Ja? Vienkārši viņi tādi bija. Kāpēc vecāki ir kritiski, ja? Un kāpēc vecāki ir nosodoši? Pirmām kārtām tāpēc, ka viņi paši nosoda un kritizē sevi. Ja? Mēs nevaram dot to, kas mums iekšēji nav. Mēs nevaram dot savam bērnam mīlestību, ja mums pašiem nav šīs mīlestības mūsu sirdī. Ja? Ja mēs esam paši pārpildīti ar vainas sajūtu, kritiku, tad tas arī būs tas, ko mēs dosim savam bērnam, savam partnerim un cilvēkiem apkārt mums. Tāpēc vienmēr atcerēsimies, viss sākas ar mums. Ja? Viss sākas ar cilvēku pašu individuāli. Un tas, ar ko cilvēks ir piepildīts, to viņš arī nes ārpasaulē. Loģiski, vai ne? Lūk, tātad vainas sajūta. Ko savā būtībā nozīmē vainas sajūta? Tas nozīmē, ka cilvēkā dzīvo dziļa apziņa, ja? Dziļa doma, patiesībā tā ir neadekvāta doma, kura saka, es neesmu pietiekami labs. Un kad cilvēks iekšēji uzskata, ka viņš nav pietiekami labs, vainas sajūta, kā dādzis pielīp klāt. Ja? Un tā paiet visa dzīve, visas dzīves laikā. Šo cilvēku ir ļoti elementāri vainot, ar viņu manipulēt. Ja? Jo viņš pats piesaist šo vainas sajūtu, jo viņš iekšēji dzīvo ar šo uzstādījumu. Es neesmu pietiekami labs. Tātad es esmu vainīgs, tātad es esmu slīgts. Ja? Tātad es neatbilstu kaut kādu cilvēku prasībām un kaut kam vēl. Lūk, cilvēks, kurš ir brīvs no vainas sajūtas, ar šādu cilvēku nevar manipulēt. Šāds cilvēks pirmām kārtām zina to, kas ir viņš pats. Un šeit es nerunāju par tādu vainas sajūtu, ka cilvēks apzināti ir nodarījis otram ļaunumu. Ja? Nezinu, nogalinājis kādu vai nozicis kaut ko. Ja? Tas ir kaut kas cits. Protams, ka tur bieži viens ar citu arī tieši šie cilvēki neizjūt nekādu vainas sajūtu. Ja? Viņiem nav dvēseles, dvēsele ir komā, tāpēc viņi dara šos noziegumus. Bet es runāju par normālām, elementārām lietām. Kad, piemēram, mēs esam bijuši ilgu laiku attiecībās, attiecības izjukušas, ja? Tad attiecīgi cilvēki, piemēram, izšķirās.
Un sieviete gadiem vaino sevi par to, ka viņa nevarēja izglābt šo laulību. Ka, iespējams, viņa bija pie kaut kā vainīga, ka viņa kaut ko darīja nepareizi. Ja? Un viņa sev nosoda. Un līdz ar to viņa pati bloķē savu ceļu nākotnes attiecībām, kaut kādam jaunam sākumam. Ja? Jo viņa iekšēji dzīvo ar šo uzstādījumu. Es neesmu pietiekam laba. Es izdarīju kaut ko nepareizi, es izdarīju kaut ko slikti. Es varēju vēl labāk izdarīt. Ja? Vai arī audzinot savus bērnus. Mēs kaut kur pieļaujam kaut kādas kļūdas, ja? Savas nezināšanas dēļ. Un tad mēs vainojam sev, ka mēs neesam pietiekami labi vecāki un tā tālāk. Ja? Bet es pazīstu vecākus, kur patiešām ir ļoti bezatbildīgi un nosodoši vecāki. Un viņi neizjūt ne mazāko vainas sajūtu. Un es pazīstu lieliskus vecākus, kuri dara visu iespējamo. Ja? Bet tā kā viņos dzīvo vainas sajūta no bērnības, viņi visu laiku uzskata, ka tas ir par maz. Ka tas nav pietiekami, ka vajag vēl labāk. Ja? Tāpēc tāds paradoks dzīvē sanāk. Ka vaino sevi visbiežāk tie cilvēki, kas patiesībā nav vainīgi. Ja? Viņi darījuši to, ko viņi mācēja, kā viņi mācēja. Un viņiem patiešām viņi nožēlo to. Bet tie, kas patiešām ir darījuši apzinātu ļaunumu, ja? Apzinātu negatīvismu izpauduši, viņiem nav vainas sajūtas. Nav. Ja? Viņiem vienkārši nav pat sirdsapziņas. Lūk tā. Un tāpēc, runājot par vainas sajūtu, es gribu šeit pieminēt tādu svarīgu faktu, ka ir jāsāk ar šo te domu. Es neesmu pietiekam labs. Ja, un tagad uzdodiet katru savu jautājumu. Kam es neesmu pietiekam labs? Kuram no saviem vecākiem es neesmu pietiekam labs? Jo tur slēpjas sakne. Ja, visbiežāk tā ir māte. Tātad es neesmu pietiekami labs priekš savas mātes. Jo atceramies, katrā no mums nav nozīmes, cik mums ir gadu. Dzīvo mazais bērns, mūsu iekšējais bērns. Ja? Kurš ir, teiksim tā, viņa barība, viņa dvēseles barība, ir vecāku mīlestība. Un liela daļa no mums šo mīlestību nav saņēmuši. Ja? Nav saņēmuši pietiekamā mērā vai vispār nav saņēmuši. Ja, vai saņēmuši tikai nosodījumu un kritiku. Un, protams, pieaugot, mums ir grūti kļūt pašiem pret sevi, saudzīgiem, saprotošiem, tāpēc, ka mūs visu mūžu ir nosodījuši. Ja, vienmēr kaut kas nav bijis tā, vienmēr kaut kas nav bijis pareizi. Un kur slēpjas psihoterapijas mērķis? Galvenais psihoterapijas mērķis ir, lai pats cilvēks kļūst sev par šo, mīlošo, pieņemošo vecāku. Ja? Savam iekšējam bērnam. Tad mēs varam runāt par to, ka cilvēks ir nobriedis, viņš ir briedumā. Ja? Kad viņš savu iekšējo dialogu, viņš runā ļoti, ziniet, tādā mīlestības valodā. Pat ja kaut kas nav izdevies, nekas. Ja? Cilvēks sev pasaka, nekas neizdevās, nākamreiz izdosies. Nekas traks, es tevi mīlu, ja, visi kārtībā. Un tādā veidā mēs kļūstam sev par mīlošajiem vecākiem. Ja? Un tā kā tās negatīvās domas ir peldējušas galvā visu dzīvi, piemēram, kādam, ja, ir ļoti grūti pāriet uz šo līmeni. Bet tas ir treniņš. Tas ir treniņš. Un mēs mācīsimies kopā caur šiem video, mēs pakāpeniski neutralizēsim blokus, jo es nerunāju šeit par to, ka mums ir kāds jānosoda. Nebūt, nē, mēs neesam upuri. Ja, tātad mūsu vecāki darīja to, ko mācēja un kā mācēja. Ja, mēs nevaram iedot to, kas mums nav, kā jau es teicu. Ja, tāpēc mēs šobrīd uzņemamies atbildību par savu dzīvi un mainam sev par labu šo virzienu. Ja? Mums vairs nav jābūt atkarīgiem no savu vecāku viedokļa vai no kāda vēl viedokļa. Pats svarīgākais viedoklis ir jūsu viedoklis pašiem par sevi. Ja? Par to, kas jūs esat. Un ļoti svarīgi ir saprast, kas tad es īsti esmu. Ja? Kad cilvēks dzīvi saprot to, kas ir viņš,
Nekāda kritika, nekāda vainas sajūta, neko viņam vairs nevar piesiet klāt, jo viņš kļūst pašpietiekams. Pašpietiekams. Ja? Viņš jau zina, kas viņš ir. Ja? Tas ir apmēram, ziniet, iedomājieties, jums tagad pasaka, ja, ka jūs esat žirafe. Žirafe. Ja? Jūs taču sapratīsiet, ka tā nav patiesība. Ja? Vai nu tas cilvēks, kas to saka, ir neadekvāts? Ja? Vai arī kaut kas šeit notiek, kaut kas tāds savācams, ka jūs neesat žirafe. Un tas pats ir, kad jums mēģina teikt un uzspiest kaut ko citu cilvēku. Piemēram, tu esi upuris, tu esi nevarīgs, ja? Tev nekas neizdosies. Kas to saka? Ja? Tad iekšējais šis te nosodošais vecāks, šī te personības daļa, kas dzīvo mūsos. Ja? Un mūsu uzdevums ir mainīt šo dialogu. Ja? Pateikt, nē, es esmu brīnišķīgs. Ja? Es esmu brīnišķīgs, es esmu lielisks, es esmu fantastisks cilvēks un man viss izdosies. Ja? Man viss izdosies. Lūk, un tas ir jāaudzina sevī. Tas ir jāaudzina, tas ir jāadresē sevī. Tas ir darbs, mīļā, tas ir darbs. Tas ir ikdienas darbs. Ja? Nekas no debesīm nekrīt. Padomājiet. Ja visu mūžu cilvēks ir dzīvojis vainas sajūtā, un viņš jau vienas dienas laikā, viņš atbrīvojas no viņas. Ja? Tas ir pakāpenisks process, un mēs iesim uz šo procesu. Ja? Tāpēc es arī izveidoju šo video. Jo es zinu, ka ļoti daudzi mani sekotāji, tie, kas man klausās, bet tiešām šis te bloks vainas sajūta ir ļoti spēcīgi izteikts. Ļoti spēcīgi izteikts. Ja? Tāpēc mēs viņu lēnām neutralizēsim. Un iesim uz mīlestību pret sevi. Ja? Un vainas apziņa, vainas sajūta ir viens no klupšanas akmeņiem mīlestībā pret sevi. Viens no klupšanas akmeņiem, viens no spēcīgākajiem un iznīcinošākajiem. Ja? Tāpēc no šīs dienas apsoliet sev darīt visu iespējamo, lai mācītos mīlēt sevi ar vien vairāk, ar katru dienu, un neutralizēt, ar mīlestību neutralizēt šos blokus, kas stājas jūsu ceļā. Lūk, tas ir īsumā par vainas sajūtu. Ko es vēl gribu šeit pateikt? Vainas sajūta patiesībā ir ļoti degradējoša. Viņa nekad nevienu cilvēku nepadarīs laimīgu. Viņa nekad jums nepalīdzēs būt bagātiem, veseliem, laimīgiem. Plaukstošiem. Nē. Tieši otrādi viņa vienmēr jūs vilks uz leju. Ziniet, kā tāda smaga ķēde, ja, piesiet pie kājas, kas jūs velk atpakaļ. Tāpēc izvēle ir jūsu ziņā. Palikt pie šīs ķēdes vai arī, teiksim tā, atciert šo ķēdi un pārcirst. Ar cirvi šo ķēdi. Ja? Tas ir lēmums. Tas ir lēmums, ko pieņem katrs individuāli. Individuāli. Lūk tā. Tātad tā ir degradējoša sajūta. Un atcerieties, nekāda vainas sajūta, nekāda paškritika nepadarīs jūs labākus. Tas ir aplami domāt, ka ja es sev vainošu, es būšu labs cilvēks, es būšu laimīgs cilvēks, un tā, es dzīvošu vainas sajūtu. Nē, vainas sajūta, ziniet, tas ir magnēts visām nelaimēm, slimībām, naudas problēmām, visam. Tāpēc, ka tā ir tā doma, es neesmu pietiekam labs, tātad es neesmu pelnījis neko labu. Iedomājieties, cik degradējoša programma tā ir. Un viņa cilvēkam nekādu, neko labu neatnesīs. Tāpēc, mīļie, ir laiks atvadīties no tā. Ir laiks atvadīties no šīs ilūzijas, ka, ja es sev vainot, es esmu labs cilvēks. Nebūtnē, tas tā nav. Ja? Un tātad īsumā es pastāstīju. Daudz es šeit neizplūdīšu nekādā teorijā. Un es tagad gribu, lai mēs uztaisam praktisko tādu psiholoģisko tehniku, jeb meditāciju. Ja? Tāpat nebūs meditācija, tā vairāk būs tāda psiholoģiskā tehnika. Un jūs šo tehniku varat izmantot katru reizi, ja? Kad jūs jūtat vainas sajūtu.
par kaut kādu situāciju vai kaut ko jūs atceraties no pagātnes, ja? Kaut ko jūs, kaut kas jūs tā kā nomāca, par kaut ko jūs jūtat vainu. Jūs vienmēr varat ieslēgt šo tehniku, šo meditāciju šajā video un uztaisīt viņu. Ja? Tātad iekārtojieties lūdzu ērtāk, tā lai kājas stabili uz grīdas, mugura ir taisna, ja? Mugura ir taisna. Un veiciet trīs dziļas ieelpas caur degunu. Tātad maksimāli dziļi elpojiet, ja? Trīs dziļas ieelpas caur degunu. Un izelpa vienmēr iet caur muti. Jo ieelpojot, mēs ielaižam dzīvi, ja? Mēs pieņemam. Izelpojot, mēs atdodam visu lieko, visu nevajadzīgo, visu to, kas sagādā kaut kādu stresu vai saspringumu. Ja? Tātad trīs reizes uztaisījām ieelpu un izelpu. Un tagad es jūs palūkšu aizvērt acis. Aizveriet acis. Un tagad iedomājieties, kā jūs ienirstat sevī. Jūs ienirstat savā sirdī. Sajūtiet, kā milzīgs ūdens daudzums, dziednieciska ūdens daudzums, pārlīst pāri jūsu ķermenim. Un arī ielīst jūsu ķermenī. Ja? Izmazgājot, iztīrot. Transformējot katru šūnu, katru šūnu. Sajūtiet, kā parādās vieglumu sajūta. Sajūtiet, kā parādās tīrības sajūta. Vieglums, harmonija, miers. Ja? Sajūtiet savā ķermenī, jūs esat savās mājās. Pasakiet sev šobrīd savā ķermenī. Es esmu savās mājās. Es esmu drošībā. Vēl viena dziļa ieelpa caur degunu. Un lēna izelpa caur muti. Lieliski, malači. Un tagad vizualizējiet, kur jūsu ķermenī dzīvo vainas sajūta. Vizualizējiet vainas sajūtu kā priekšmetu. Tas var būt jebkurš priekšmets. Tā var būt bumba, nāzis, cirvis, ķieģelis, vienalga. Uzdodiet sev iekšā jautājumu, kur manā ķermenī dzīvo vainas sajūta. Un pirmais signāls, ko jūs sajūtīsiet savā ķermenī vai savā domā, es jūs lūdzu, jūtiet, dariet to ar sirdi, nevis tikai ar galvu, bet ar sirdi jūtiet, kur dzīvo mana vainas sajūta. Un tagad vizualizējiet šo ķermeņu zonu un iedomājieties, kā tur atrodas šis priekšmets. Šis priekšmets, kuru jūs redzējāt. Tā ir jūsu vainas sajūta. Sajūtiet šo priekšmetu tajā ķermeņa zonā. Tā var būt jebkura ķermeņa zona. Tas var būt saules spīnums. Ja? Tā var būt galva, kakls, sirds rajons, kājas, rokas, vienalga. Sajūtiet. Un tagad iekšēji pasakiet sev. Es esmu gatavs palaist, atbrīvot sevi no vainas sajūtas. Un tagad vizualizējiet, sajūtiet, kā jūs šo priekšmetu lēnām, lēnām velkat ārā no sava ķermeņa. Lēni un uzmanīgi, lai netraumētu, jā, tātad ķermeni, lai netraumētu, lai neradītu kaut kādas jaunas brūces, lēnām velciet šo priekšmetu ārā. Ļoti labi.
Tagad vizualizējiet un sajūtiet, jūsu priekšā atrodas milzīgs ugunskurs. Un tagad jūsu priekšmetu, kur jūs izvilkāt no sava ķermeņa savu vainas sajūtu, jūs iemetat iekšā ugunskurā. Un tagad iekšēji sajūtiet un ieraugiet, sadzirdiet, kā šis priekšmets sadeg. Viņš sadeg šajā varenajā, spēcīgajā uguns enerģijā, šajā ugunskurā. Šobrīd jūs neutralizējat savu vainas sajūtu. Sajūtiet vieglumu, dziļa ielpa caur degunu un lēna izelpa caur muti. Un tagad tajā vietā, kur bija šis priekšmets, iespējams, tur ir tukšums. Iespējams, tur ir asiņojoša brūce. Sajūtiet. Un tagad iedomājieties, ka jūs savās rokās turat gaismas tādu bumbiņu, kā saulīti. Tā ir spoža, silta, dziednieciska. Un paņemiet ar roku, ielieciet tajā ķermeņa zonā, kur atradās šis priekšmets. Ielieciet šo saulīti, šo gaismas bumbiņu un ieraugiet, kā tā sāk griezties ļoti ātri pulksteņrādītāja virzienā. Griežoties, virpuļojot, tā sadziedē šo brūci, kur atradās un dzīvoja kādreiz vainas sajūta. Tā izdziedē visu šo vietu. Sajūtiet siltumu, sajūtiet mīlestību, sajūtiet pieņemšanu un sajūtiet iekšēju brīvību. Sajūtiet brīvību, ka jūs esat atbrīvojušies no kaut kā ļoti, ļoti smaga. No kaut kā tāda, kas vienmēr jūs vilka uz leju, kas neļauj jums veiksmīgi kustēties dzīvē uz priekšu, sasniegt savus mērķus, būt tādiem, kādi jūs vēlaties būt. Un nu, šis milzīgais bloks ir sadedzis ugunskurā. Pavērojiet savas sajūtas ļoti labi. Un tagad lēnām, lēnām atveriet acis. Pēc šīs tehnikas es jums iesaku pakustēties. Tā var būt pastaiga vai vienkārši padejojiet, uzdejojiet, vai pavingrojiet, vai pastaipieties. Ja? Tad izkustiniet sevi, izkustiniet. Izkustiniet savu enerģiju, jo šobrīd jūsu enerģija sāks transformēties. Jūsu enerģija šobrīd atbrīvojusies no ļoti smaga bloka, kas dzīvo jūsos. Un tagad notiek transformācija, notiek izdziedināšanās. Jūs tiekat atgriezti lēnām pie sevis. Jūs lēnām mācaties mīlēt sevi. Un mīlēt sevi nozīmē atbrīvot sevi no tā, kas rada sāpes, ciešanas, un no tā, kas nekalpo jūsu augstākajam labumam. Lieliski. Šo tehniku es iesaku praktizēt regulāri. Ja? Tāpēc, ka kamēr jūs sajutīsiet, teiksim, tādu tiešām izteiktu vieglumu, tad jūs varat uztaisīt pauzi. Regulāri nozīmē vismaz reizi trijās dienās. Pēc tam to var darīt reizi nedēļā, vai situācijās, kad jūs izjūtat spēcīgu vainas sajūtu par kaut kādu situāciju, par kaut kādiem notikumiem. Un tāpat vizualizējiet šo situāciju, šo vainas sajūtu arī kā priekšmetu. Tad ieslēdziet šo meditāciju un atkārtojiet šo procesu, kurā es jūsu vadīju. Tādā veidā jūs atbrīvojat
sevi, jūs attīrat savu auru, jūs attīrat savu enerģiju, jūs attīrat savu ķermeni, jūs attīrat savu zemapziņu. Ja? Un jūs esat jau tuvāk sev, tuvāk patiesajam sev. To es jums arī no sirds novēlu. Lūk, obligāti parakstieties uz Astartes YouTube kanālu, jo šādi video būs regulāri. Katru reizi tās būs savas tēmas un vienmēr būs kaut kāda praktiskā meditācija, jo man nepatīk runāt tikai teorētiski. Es esmu praktiķis. Man patīk reāli rezultāti šeit un tagad. Cilvēks var izlasīt 100 grāmatas, bet ja viņš nepielieto šo informāciju savā dzīvē, tad tas ir diemžēl bezjēdzīgi. Tas ir bezjēdzīgi. Bet cilvēks var izlasīt vienu lapas pusi un pielietot viņu savā dzīvē. Un šī vērtība ir daudz lielāka nekā izlasītās 100 grāmatas. Prakse. Tas ir galvenais un noteicošais faktors pārmaiņām. Lasīšana un zināšana, tā ir tikai apziņa. Tas ir apziņas līmenis, kas nemaina cilvēku. Cilvēku maina tikai iekšējās darbības, tas, ko mēs tikko darījām. Tāpēc sekojiet jaunajam video un mēs šādi ar sevi strādāsim regulāri. Ja? Un jūs transformēsieties, jūs mainīsieties, jūs attīrīsieties. Ja jums bija noderīgs šis video un jūs vēlaties izteikt pateicību, spiediet laiku un komentārā uzrakstiet, kā jums patika šis video un kādas bija sajūtas veicot šo īso praktisko meditāciju vainas sajūtas atbrīvošanai. Es būšu ļoti pateicīga, ja? Lai mums notiek šīta appusējā saite. Tāpēc tiekamies jau pavisam drīz jaunajos video, mīļie. Es jūs apsveicu ar pirmo uzvaru, ar to, ka jūs esat uz šī ceļa un šodien jūs izdarījāt ļoti lielu darbu. Pasakiet paldies arī paši sev. Visu jums to labāko un tiekamies jau pavisam drīz.